4. klasē mēs ar klasu mēģinājām piedalīties Zvezdaņu čempionāta pusfinālā, bet ceļazīmi uz finālu nedabūjām. Tāpēc pagājušajā gadā, 5. klasē, mēs domājām, nu, aiziet, mums šogad ir jāpiedalās. Pienāca fināls, un mums bija uztaisīts karoks liels, un es meitenes, kas bija pušiem uz pleciem. Dažās tā stafetēs gāja labi, dažās slikti. Un tad sākās ļoti liels lietas, un mēs bijām izsalījuši. Un es atceros, ka es skolotājai vēl teicu, nu, ka vismaz paliks atmiņā. Un tad man klases biedrene pienāca jau tā apbalvošana, man klases biedrene gribēja teikt, nu, ejam prom, nu, mums tāpat, nu, mēs nedabūsim. Un tad teicu, nu, nē, nu, paliekam, nu, kurš uzvarēs, mēs vismaz uzzināsim. 5. klase Rīgas Igaunu pamatskola! Es sāku raudāt, un man draudzene vēl pagriezās par mani, ko? Un es vēl gribēju iet prom. Un tad mēs uzkāpām uz skatuves, un visi mēs, meitenes, raudājām, mēs laimes. Tās atmiņas ir brīnišķīgas. Pateicoties ZZ čempionātam, visam tam procesam, ko viņi ir izgājuši cauri, sākot ar vispār, lai piedalītos un beidzot ar šo, man liekas, fantastisko uzvaru, viņi ir viens otru iepazinuši, viņi ir tapuši par īstiem draugiem. Pēc uzvaras es esmu smainījusi domas par saviem klasesbiedriem. Man likās, ka viņi ir slinki, neko negrib, bet izrādās, viņi var visu. Un arī es, manuprāt, es esmu kļuvusi mazliet par vienu soli pārliecinātāk par sevi, ka es to varu, ja es gribu, un mēs varam visi, ja mēs vien to gribam. Un man šķiet, te arī tas gribas spēks mazliet nostrādāja. Man liekas, ka tā ir tāda forša lieta, kurā ir jāpiedalās kaut vai tā iemesla dēļ, lai piedalītos, jo Līnas klase arī neuzvarēja pirmajā gadā. Viņi vienu reizi izmēģinē, saprot, cik tas ir forši, pēc tam nākamajā gadā, atmaksājās. Es jums katram iesaku pieteikt sevi, savu klasi ZZ čempionātam, jo tās ir tiešām labas atmiņas, pat ja arī jūs netiksiet uz finālu. Tas tiešām ir brīnišķīgi, un es pati esmu visam tam gājis cauri, un es zinu, kā ir, kad netiek, kā ir, kad tiek, un tas viss ir ļoti brīnišķīgi un arī gūst labu pieredzi. Es tiešām no sirds aicinu jūs visus piedalīties ZZ čempionātā, gan skolēnus, jo jūs jau būsiet tie galvenie dalībnieki, bet ja jums pašiem maz drusciņu pietrūks, tad sakiet, lai skolotāji jūs biksta un mudina, bet pilnīgi iespējams, kāda mamma vai tētis būs tas, kurš teiks, jums obligāti ir jāpiedalās ZZ čempionātā. Tas ir to vērts.